Ja pirmajās sniegotajās dienās Liepājas autobusu parka šoferiem gāja ļoti grūti, jo šķita, ka pilsēta nav īsti gatava lieliem sniegiem, tad tagad uzņēmums par ielu stāvokli ar atsevišķiem izņēmumiem nesūdzas. Ziema ir ziema, es uzskatu, ka ielas tiek tīrītas atbilstoši iespējām, tā tālāk. Kas mums vairāk uztrauc, protams, tas ir segums pie luksaforiem, lai šoferiem ir jābremzē uzmanīgāk, un lielākā problēma, mūsuprāt, ir autopietur tīrīšana, kas jau atsevišķos sižetos ir izskanējis, kur pasažieriem apgrūtināt iekāpšanu, un kas pēc tam pārmetums it kā mūsu vadītājiem, ka viņi nepiebrauc tā, kā vajadzētu. Iespēja robežās jau kaut kas tiek risināts, bet pilsētā, diemžēl, tas iet mazliet ar novēlošanos, jo rīt reizes izbrauc mums agri, no 5 sāk braukt, tad diemžēl ir pie slimnīcas mums ir bijušas problēmas. Ielas paliek par šauru, jau vakar Dzelzceļnieka iela, to iztīrīja, bet vēl stacijas laukumā tur mēs nevaram pasažierus pat godīgi izlaist. Tādas sīkas problēmas viņas ir, jā. Lielākās galvassāpes šoferīšiem rodas autobusu galapunktos. Vienreiz pat nācies saukt talkā vilcēju, jo autobusu ceļa stāvokļa dēļ nevarēja attiet no pieturas. Galapunktos no pieturas nevar attiet, jo apakšā ir dzīves ledus, diemžēl. Bet par rajonu un tās tiksmi nav tik sarežģīti. Bet pilsētā, jā, tur ir tāds variants, kad ir ledus dzīvais apakšā. Bet vai pasažieri jūt nobīdes autobusu kursēšanas grafikā? Tieši tā arī notiek visu laiku. Autobusi visi pārpildīti ar cilvēkiem un vienkārši tā ļoti grūti kaut kur tikt laikā. Nav tā bijis brauc tikko, varbūt citiem tā gadījies, bet man nē. Varbūt kādas 2–3 minūtes gadās kavēt. Nedaudz kavē, nedaudz, bet tā malači brauc labi. Liepājas autobusu parka vadītājs uzsver, ka ziemas laikā jārēķinās, ka šad tad autobusu pieturās nonāk ar novēlošanos. Tie ir atsevišķi gadījumi. Tad, kad bija pašā sākumā, un tagad, kad jau sistēma sāk strādāt, tomēr dienestu vairāk tam seko līdzi, un tāpat mēs skatāmies, kas notiek arī ne tikai pilsētā, arī braucot gan rajonu maršrutos, gan starppilsētu maršrutos, arī, protams, ir vēji un mazliet kavējās, un citur ir kāda kupeniņa, bet tā, ka tieši sniega dēļ mēs noraud ļoti daudz reizes, un tā nav. Laura Drēziņa, Jānis Šnipke, TV Kurzeme.